jāsūta policija virsū uz šito te visu, kas te tagad notiek. Kas tas ir tagad? Kas tie tādi tur salikti ir? Bālu pagasts iezīme. Ah, iepazīsimies ar turismu kartu. Elvīra vēš. Ira, ja? Jā. Super. O, zvaniņš skan. Bet kas tā par tanti tur ir? Tanti vajag cīt prom. Uztur ar visu tanti, jā. Jā, kosti. Jā, mai, jā. Silts ir beidz. Es vēl domāju, jau, ko es varētu noģērt. Man arī nemaz tik silts nav. Jezus Marija. O, es strādā varēs iefilmēt. Čau, jāuzliek. A kas tas bija paga gais? Ā, gais, vidus objekts gais. Nav, tas taču sen nofenderēts ir. Mēs neatradām pagājušajā vietā. Domā, kāds ir atvedis uzlicis. Nē, ko te jūs mums traucat? Liepājai bija divi lauvas kaut kādi, kaut kas. Atradu? Nu, iepārši. Nav. Arī, kur divi vienādi, kā tas var būt? Ā, te vēl ir vienādi, re, kur iekst vārpus ar divi. Jā, tur jūs tikai saprotu, ka ģērbūt tie. Pakauri ir kur divi. Trīs pakauri. Pakauri. A kas tur ir rakstīts? Jā, vai te ir viss salikti? Zīmeļa? Tas ir tikai par šito galvu, kā? Nesaprotu. Nav jau konkrēti uzrakstīt. Jā, tikai Ziemeļa. Laikam tā arī ir, ka te nemaz nav variantu atrast Liepāju. Skaidrs, zvans tāds īsts nav, bet kaut kas pišķirkst.